Re, viss ēters ir te! Turpinām ziņas. Latvijā atklāts jauns koronavīrusa paveids – Ugandas. Tas atrasts Liepājā. Divu nedēļu laikā jaunā paveida izplatība ievērojami palielinājusies, un tas liek domāt, ka vīrus varētu būt lipīgāks. Tā brīdina Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centra zinātnieki. Koronavīrusa Ugandas paveida laboratorijā atrada, analizējot testu rezultātus. Turpina Judita Čunka. COVID-19 Ugandas paveidu atrada Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centra laboratorijā, analizējot testa rezultātus. Laboratorijas pētnieki šeit pievērš uzmanību visām pasaulē zināmajām vīrusa sekvencēm. Mēs atklājām, tātad, kad ir parādījies tāds variants, kurš patiesībā vispār Eiropā līdz šim bija reti sastopams, tā ir tā saucamā A vīrusa līnija, ja, jo visur Eiropā dominē B vīrusa līnijas. Šāds variants, un uzmanīgāk to papētot, mēs tiešām atradām, ka šis vīrusa variants ir pirmo reizi identificēts Ugandā. Viņš tiek uzskatīts par potenciālu bīstamu variantu. Pieaug viņa izplatība tai pašā Ugandā, viņš ir nodominējis diezgan ātri pār citiem vīrusa variantiem un jau aizceļojas uz citām valstīm, tai skaitā apvienoto karalisti un Amerikas Savienotajām valstīm. Ugandas paveids atrasts tikai no Liepājas saņemtajos paraugos. Pagaidām izplatība ir tikai lokāla. Pirms divām nedēļām šis paveids atrasts trijos no 192 paraugiem, jeb 1,5% testu. Savukārt šonedēļ Ugandas paveidu atklāja jau 4 no 96 paraugiem, jeb 4% paraugu. Kāpums ir. Nu, pagaidām, protams, ļoti grūti paredzēt, ņemot vērā, ka tā ir lokāla izplatība, vēl var cerēt, ka varbūt ka tas ir tikai tāds nejaušības efekts. Vīrusa variants, kuram varbūt ir tādas nepārāk līdz tam zināmas mutācijas, un tieši tas ir tas iemesls, kuru bīstamība vēl ir jāvērtē atkarībā no tā, kā viņš tālāk attīstīsies. Jo, protams, mums galvenais šis jautājums ir par to, kā viņš izturēsies pret vakcīnām, un to pagaidām vēl neviens nevar zināt. Pagaidām ļoti maz informācijas, arī par šīm te klīniskajām izpausmēm. Katrā gadījumā nav arī tā, ka būtu kaut kas tāds, kas liecinās, ka viņš ir bīstamāks. Ja? Un Anglijā, diemžēl, šim pašam vīrusa variantam vēl ir parādījušās papildus mutācijas, un tāpēc viņš tiek arī tik liela uzmanība pievērsta. Kā norāda Jānis Kloviņš, vīrusa jaunie varianti mūs apdraud uz katra stūra, un tas kārtējo reizi apstiprina, ka ir jāturpina dzīvot piesardzīgi un ievērojot drošības pasākumus. Judita Čunka, Latvijas televīzija.